Labdien, damas un kungi! Nu ja, dirsa blenu sūdīga diena! Karučies bijurīga un tur kaut kas ritīgi no kārtība. Nu kipa, es izkāpu no mašīnas un vispins tur ļoti slikti smirdēja, nu pohoj nesāpotu, kā cilvēki tur dzīvo. Un tad es ierauzīju vienu bomzi. Viņš skatījās uz mani. Es domāju, ka viņš ir bomzis, nu vienalga. Es viņu ignorēšu. Bet viņš atnāca tuvāk un viņš man teica, Allah Akbar! Nu, etu, dirst, nu es neesmu musulmānis! Sikredis man cilvēkiem to jāsaka! Mana ģimene ir hindu, es pats esmu pagāns. Es viņam to arī atbildēju. Viņš tur stāv šokā, mutī vaļā. Viņš negaidīja, ka es atbildēšu viņam latviski. Nu, es viņam teicu, ka nahoj man nav nemās naudas un aizgāju no turienes. Tad es staigāju un es dzirdēju, cilvēki man apkārt runāja vāsu valodā. Nu, esmu galvas pilsētā, nu pohoj vienalga, es izgāju tālāk. Un tad bija cilvēki, kas runāja krieviski. Nu, esmu Rīgā, no pārsteigums diemdiel, labi, es izgāju tālāk. Un tad bija indieši, viņi runā savā valodā, ko es neprotu? Es jautāju sev, nu pizdžies, blē, kur mūsu latvieši pazuduši, nu blē, kur jūs esat? Es tu jau biju stundu, es nu nebiju dzirdējis latviešu valodu. Nu pilnīgi pohoj! Jā. Dažreiz, kad es braucu uz Rīgas, jūtos, ka esmu zudās un suka, blē. Jā. Un runājām par indiešiem, jā, nesen mani draugi man nosūtīja vienu rakstu no Delfi. Es izlasīju to rakstu, un karoče, viņi intervējā indiešus, kas dzīvo Latvijā, kā ir viņu pieredze dzīvojot Latvijā. Raks bija negatīvs, tur viņi sūdzās, ka jā, viņiem nepatīk Latvijā, un raksta nosaukums bija, ka nu, kāpēc indieši domā latvieši rasisti. Mana reakcija bija, nu ko tu dirs, blē, atpisies no šajienes, ja tev nepatīk Latvijā un latviešu kultūra, nu blē. Ko tu darīs šeit kabab vaikalos, nu suka, blē. Nu, karoče, man nepatīk tie cilvēki, kas šeit dzīvo un visu laiku sūzās, ka te visi slikti. Te vienmēr ir izvēle, nu, ēdīrs kaut kur citur, lai mēs dzīvējām šeit mierīgi. Nu, suka, blē. Jā, un par kababu, jā, nu, ko jūs, blē? Kas jums tur garšo? Kādreiz es tur biju un pagaršoju to sūd un gandrīz vēmu, nu, suka, blē. Nu, blē, kas, kababs, kas ir manas biksas garšo labāk. Hoj vien zin, kas jums tur garšo. Nu jā. Un arī bija cilvēki, kas man rakstīja, nu kāpēc es izvēlos Jānis Berzenš. Es paskaidroju savā pirmajā video, bet nu īsumā es pirmo reizi iedzēru alkoholu, tas bija Jāno svētkos. Nu es domāju, ka nu es pisu ogu, nu blē, suka. Un pavasarī es dzēru to berzi sulu. Un tas ir ļoti latviešu lietas, ko esmu izdarījis. Un tāpēc es izvēlos Jānis Berzenš. Nu jā, labi, tas bija viss, ko es gribēju pēpat šajā video. Rakstiet jūsu atsauksmes komentārus, es lasu visus. Kas jums patika, kas nepatika, ar ko jūs piekritāt, ar ko jūs nepiekritāt. Nu labi, tas viss no manis. Davai, nu čau!